Labi, tad aģērbieties un sāksim pašu pirmo procedūru. Jāiedzer ir tēja, vai saldināt, vai bez cukura. Un šeit ir donoru brokastis. Ja donors nav ēdis, tad viņš var apēst sapumiņu. Nāca no tās asins, es arī biju, un ļoti patika tās māsiņas, viss jautri bija, un nemiet līdz draugus kaut vai, tas vienkārši var būt kā labs pasākums kopā ar viņiem, un pie tam jūs vēl palīdzēsiet citiem, tāpēc nāciet no tās asins. Saka, asins donoru trūkumu valstī aicina nākt viss nodot asins, jo ar katru var gadīties nelaimi, un tās asins tiešām ir nepieciešams daudziem cilvēkiem. Laipni aicināt nodot asins. Mīļie studenti, tiekamies 12. februārī. Klubs Angel Rokas.